reportāžu no notikuma vietas. Toms cīnās ar briedi. Griežam ādu nost, jo tas viss ir no šī purveķa. Jāizmes ārā, kur ir fonā līķis, ko mēs kaut kā, patīzībā Toms, s akrobātiskiem elementiem izmes ārā. Tas ir bišķiņ jūt jau. Nedaudz, tas iekšu. O, raks ir ārā. Beigt būlā, tad man vismā, kad ir iestā sabadīt un gājas dzesēties ūdeni. Mēs tikā gājām riestā skatīties, kas notiek. Un es tev varu šau šodien stiku iedot. Gājām skatīties riestu klausīties. Vienā vietā baigi daudz kraukļu un jūras ērgļu. Nācām skatīties. Nā, tad tam beigt būvildumu. Toms tagad varbūt noliec telefonu tāpat. Vai man varēja atstāt? Tu vēl divi metri jāpaiet. Nu ne, vabi metrs tu viņu. Mēs mums vējš uzpūta un sajūta gaisā višķiņa naciņa. Jā, es jums pabridzīšu. Mums ir ekstrēmais riests, īsāk sakot, riestā tikām pie ragiem. Bez šaušanas. Bez šaušanas, jā. Vajagais purvs te ir. Reportāža no... Viņa vispamās ir dabūjis baigi. Ups! Tur ir traks, man liekas, pratīt. Tur viss šūpēs. Nē, labāk nevajag. Ok. Man ir drēbes, ko samainīt. Ja es pazūdu ar visu telefonu, telāks netiek gan. Vasara nav, jā, nav jau baigi augsts. Tev ir peldētāji kurpītis. Toči viņi izturības skrējiens Liepā, jā. O! Nē, grūti, ne? Vismaz jāizvelk ārā, lai kraukļiem ir ko ēst. O, man te beig labais cers bija. Es kā mēs te stāvām, te visur ir ļerkši ļerki. Nu, bēri, es mēģinu tev paiet. Prātīgi, Malā. Labi. Nē, es nekāpšu tur. Es nezinu, kā es te tiku, bet nu labi. Mums ir skaidrs, kas viņam notika, ja? Mums ir dabūjis, es ticamāk, baigi pa muti. Neku caurums pierē. Reāls. Nezinu jau, kas rumpi. Varbūt rumpis arī sadurts. Tad jau te ir kaut kur. Un viņš iespējams ir mucis. Un ieskrēsti iekšā. Ieskrēju sev un viņš vienkārši nav ticis vai sāra. Vai nu arī gājas dzesēties, bet nu. Nu tas nozīmē to, ka šitien kaut kur dzīvo tas, kas šito mocī nost. Jā. Tas arī iespējams varbūt kāds jaunāks bulles, kas ir spēcīgāks. Mums. Un ir kaput. Jā. Tā tas mežā notiek, ja mēs tagad nodīrāsim nost galvu. Tev ir vēl vien sazīts. Jā. Atlīt redzēsim, cik viņam ir ļoti sasīt galva. Jo
nolēmām nodīrāt to ādu, mums cik kilometri jāiet ārā? Nu, kad divi, točra. Labi, ka varbūt man... pat bišķu vairāk. Labi, ka man džeksi līdzi. Tādēļ noņems to ādu, nost, jo tā tur sver vismaz pāris kilogrami. Žokli, labi, atstāsim, lai redzētumu. Teku, te jau redzēt, ka pieriņam ir sadauzīta. O, jā. Viss ir sarkana. Sarkana zīlerku. Nav arī kaulam sauri? Nē. Tas liela iespēja. Tēvs nomedīja bulli, kuram ragni kādi bullis. Jā. 8,5 gadus vecs. Tas šogad nomedīs arī te. Jā, jā. Viņš bija tā dabūjis pa muti, ka viņam, mēs viņu redzēju pirms tam ar divām govīm. Tei. Viņš bija viens pats. Es teicu, viņš krapi kustējies vispār. Viņam pakaļā bija iedurts žuburs. Ar visu pilns rastas recekļiem. Ārprāt. Mēs dīrējam noest, mednieks saka, ko tu pakaļā šauj? Bet nē, tu pielikt caurumu, tur ir žuburs ir. Un pēc tam viņš strutotu nākamā struktot, gadā tur būtu... Viņam jau tā jau rāk bija. Un es pēc tam, ka vāriju noest to galvu. Ja kas Toms arī trofejas apstrādā? Jā. Tāpēc jau māk tā nogriezt tās galvas. Jā, Liepā. Nevis malmednieks. Aha. Un novārī tētim to bulnim galvu. Galskausā pilnīgi tādas trīs plājas iekšā varēja, nu, kaut kad pirms tām viņš ir bijis dabūjis pa mutu, tāpēc viņam tie ragas tādas kāda īsti nebija. Kā? Šogad tādas reportāžas žurnālām ir sanāk notriec briedus ceļa. Tad bija jā, kaut kur nofotografēts jau divi beigti, ka aizgājuši bojā. Riesta cīņās. Tad bija kaut kur rojas pusē. Jā. Un tad ir nomedīts bija tas dīvainais briežu bullis ar lodi galvā. Tā tas notiek. Un tagad pilnīgi daba, vienkārši. Aiziet bojā bullis, tāpēc, ka ir kaujas un tāpēc, ka tas ir traki. Un tas ir... Daļas sievietēm cīnās. Jā. Nevis peļcināt sējiem, bet lai gēnus nodotu. Un šitāds jau nebija redzēts viņš. Nezinu, varbūt no kaimiņiem atlīdz, bet vecs bullis. Jā, no sākuma domāju, ka jauns, bet pēc tam izvilk ārā, ka vecs. Rozetes lielas. Drausmīgi, viņam tur tā asins sarecekļi kaut kādi. Jā. Ot, tevi ir iest. Fenomenāli. Mums tā patīkam paklausīties, kā bullīši bauro. Ar tevi viņi ir dzīvību nāla cīnā. Jā, jā, tā ir. Kai... Es mums patīk, ka skaties kāds, ka nesmiem. Neko redzēt, kad zobus galīgi nodilušas. Jā, aizpiedzošos. O, jā. Oj, fotoprāts nokrit. Mums beigā krēsli nāk virsū. Jā, tāpēc bišķi jau atrāk. Mēs varam aicīt tik tērā. Māksla ir māksla, kā es saku. Labi. Jā. Tārā mēs tiksim. Šitā ir praktiskais padoms, kā iziet no... Nekā nekad nav. Vai ne? Kaut vai smirdīgi. Labi. Cita laime esiet. Bišķiņ jau smaciņ bija. Un te lūk stāsts ir tiem, kas saka, ka mednieki ir vardarbīgi un cietsirdīgi un nežēlīgi izturās pret dzīvniekiem. Esam liecinieki tam, kā notiek dabā. Vienkārši viens bullis nosit otru bulli, vai triec tas iegāžās purvā un noslīkst. Un nav nevienam, neviens, kas viņu izglābi. Nav... Mēs viņu iepriecām. Nē, ne jau. Nav antibiotiku mežā, nav dakteru, kas palīdz, nav psihoterapeita. Vienkārši izdzīvo spēcīgākais. Nu, un mednieks tas, kas vienkārši aiziet un kotleti garšīgi iegūst un nomedīja skaistu trofeju. Tagad mēs vienkārši ieguvām resursu. Tā tas notiek dabā.